Zinīm imennieki, izmantojot gadījumu, apsveic jūs valsts svētkos 18. novembrī. Cienījami imennieki, apsveic jūs Latvijas valsts dzimšanas dienā 18. novembrī. Vēlētos apsveikt Sijā Zemers vārdā. Es esmu Elinietis, 14. novembrī, Latvijas neatkarības gada dienā. Un mēs vēlētu patriotismu, tāpēc daudz šis starpkots, viņš ir skaists. Un tā Latvija ir skaista, viņš ir panīkusi, tāpēc cīnieties, lai Latvija lauka, aplāstiet savus kociņus, sakopiet savas mājas,